Jaunu filmu un kino režijas debitantu bums, tā var raksturot jaunāko laiku notikumus Latvijas kino dzīvē. Tā nevaid mirusi, bet aktīvi rosās un piedāvā iepazīt jaunus vārdus. Piemēram, šo debitants Normunds Pucis. Viņš uzņēmis filmu Sagvārds Vientulis par maz zinām faktu nacionālās pretestības kustībā. Tās pirmizrāde būs 4. novembrī, pēc tam filmu varēs noskatīties visā Latvijā. Kinoteātrī Splendid Palace bija Andrejs Valmārs. Es domāju, Pietri, ka Antons Juhņevičs mūsu pagastā veic vienkārši ir sakot antisovietskai propagandai. Sagvārds Vientulis ir inscenējums dokumentālā stilistikā. Tās pamatā vēsturiski fakti par Nacionālo partizānu organizācijas darbību Latgalē. Tās vadītājs bija katoļu priesteris Antons Juhņevičs. Ko mums ir atnesusi jauno vara? Badu, jūcekļi, asins. Pa mūsu sētām staigā sarkanus salašņu bandas. Tie ir stulbi, nožālojami bezdīvi. Vai ir kāda nozīme tam, ka viņš ir katoļu priesteris? Jā, tas man bija pats interesantākais, kā viņš, kā, nu, var teikt, kā priesteris, kā viņš var būt militāras organizācijas priešgalā. Ir gan zināms, ka viņš pats ieročus nav ņēmis, bet šī te dilema, starp tām kara šausmām, slepkavībām, piekaušanām un kā viņš tur jutās šai visā situācijā. Tas man tieši bija jā, tas interesantākais lomā. Starp, es nezinu, ja varētu tā teikt, starp dievu un karu. Tā vienkārši vēl. Tā vajadzēja toreiz vienkārši kādu bataljonu iedzīt mežā, lai izšā visus. Manā gadījumā mans varonis ir Nu, vai viņa prototips ir Longins Avdjukevičs, mūsu LPSR drošības dienesta vadītājs vienu diezgan ģenerāls, ilgu, ģenerāls bija. Ilgu periodu. Nu, bet šeit stāsts ir par to, ka viņš vēl ir operatīvs izmeklētājs un izmeklē un mēģina tikt galā ar bandām Latvijas mežos. Filmas scenārija autors un režisors ir kino debitants, mākslinieks, grafiķis Normunds Pucis. Varbūt man ir ietekmējis tas mans dzimtes stāsts, kad manu vectēvu Latgales pusē nošāva istribiķeļi, tad strebuki, visi ģimenes priekšā. Un, protams, filma nebija domāta kā par viņu, bet iespējams tā zemapziņa nostrādāja. Var teikt, turbūt arī no bērnības atceries brīnišķīgās Rīgas kinostudijas filmas Alojs Breņš, kad lietas un vēsītas logā un Rolanda Kalniņa, es visu atceros Richard, un es vienkārši domāju, 48 gadi pagājuši, un šādā stilistikā neviena filma nav uzņemta. Un varbūt arī šis moments nostrādājas, ka šī filma kaut kādā ziņā ir atsaucis uz šīm brīnišķīgajām Rīgas kinostudijas klasiskā kino darbiem. Būtiska emocionāla dimensija ir filmas mūzika, kuru komponējis starptautiski atzītais latviešu garīgās mūzikas autors Rihards Dubra. Andrejs Lamārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.